Re, viss ēters ir te! Sigurds ir devies uz Zaķisalas ēkas pirmo stāvu. Mums šobrīd mūzikas brīdis. Labrīt, Sigurd! Labrīt, Linda! Jā, tev taisnība. Es esmu Zaķisalas vestibulā pirmajā stāvā, jo šodien 26. oktobris un ļoti zīmīga diena un nozīmīga diena grupai Bad Habits. Šodien iznāk jauns singls un arī dziesmas videoklips un nosaukums neatbildēts zvans. Tālūk. Bet par ko tad ir dziesma? Kāds ir dziesmas vēstījums? To šorīt vairāk jautāšu Bad Habits mūziķiem un Mārtiņš Balodis, Kristaps Grīnbergs, Jānis Līda un Normans Bārbals šorīt pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Ja atmiņa neviļa, man šķiet, ka mēs pēdējo reizi tikāmies maijā, šobrīd jau oktobra izskaņa. Nu, tāds liels laika posms ir tomēr pagājis. Ko paspējāt sadarīt šajā laikā? O, vasara bija vienos koncertos, viss kā pa vecam. Un tas arī viss. Nu, vasarā parasti nav tas radošais laiks. Un tad iesāksies rudens, un tad ir jāpaspēj tas, kas nav uzspēts. Nu, ko rudens tiešām ir iestājies, jāsāk plūkt raža, ja tā varētu teikt, rudens raža, neatbildēts zvans, tā sauc jaunāko dziesmu. Nedaudz varbūt plašāk par šo dziesmas tapšanas procesu, par laiku, cik ilgi tā tapa, un arī kā tad ir vēstījums dziesmai? Jā, nu, laiks, cik prasīja šī dziesma, ka mēs viņu uztaisījām, mums viņa radās mūsu radošajā sesijā. Mums bija tāds kā divdienīgs, ka mēs salikām visus galvas kopā un domājām, ko spēlēt, kā spēlēt. Un tad aplikinājām šo dziesmu kopā un radās šī. Kaspars Balodis ir teksta autors, kas ir arī mans brālis. Un jā, videoklips ir Ieva Florence Vīksne un Oskars Vīksne, viņi ir vaininieki pie video. Vaininieki. Viss ir veidots tādos stop motion kadros, kas ir liels bilžu kopums, salipināts kopā vienā videoklipā, kur mēs ākstamies un liekam visu ārā, kas mums ir sakrājies. Jā, šobrīd mūsu skatītāji arī var redzēt šo klipu nedaudz fonā mūsu sarunai, bet pats filmēšanas laiks šim klipam ar tāds ilgs, darbiet ilpīgs, kā tad tur bija to visu saliku kopā? Visu saliku kopā, laikam jau tas lielāko laiku aizņem montāžu, bet pat filmēšana bija 4 stundas studio Imagine, viņiem arī paldies, ko uzņēma mūsu savās telpās. Un arī pa dziesmu ir, man jāpasaka, ka dziesma ir pa rudeni, pa visām no tām izrietošām sekām, kaut kādi eksistenciāli jautājumi, kas ir galvā sakrājušies, un tad varbūt kaut kas par attiecībām, pa kopdzīvi, kādu maz plaisiņu, ko var salāpīt. Bet, nu, jā, viss jau liecina par to, ka būs labi, agri vai vēl. Nu ko, agri vai vēl, viss būs labi, laiks paklausīties, kā tad izklausās neatbildēts zvans. Paldies! Rudenī logi raud, vējš atvada smāj, kokos atvada smāj. Telefons blakus trīc, tavus vārdus tas krāj, teikumos krāj. Varbūt viss vēl nav beidzies, vēl nav pasacīts, varbūt būs vēl silti. Apskaus un augsti izšķirtīts, ko lai es vēl to saku, kad viss pasacīts, viss pasacīts. Ko lai es vēl šeit daru, kad viss izdarīts, viss izdarīts. Beigas vienmēr ir jauna, sākums, pēc kritienā būs kāpums. Vien pāri paliek mans, neatbildēts vārds. Ir pagājis laiks, koš mēs gājām, uz mājām kā viens, rokās sadevušies. Tev sagādā baudu klusē, man neatklāju, ka tava sirds man stūju.
Varbūt viss vēl nav beidzīts, vēl nav pasacīts. Varbūt mūs vēl silti apskaus un augsti izšķirīts. Ko lai es vēl tev saku, kad viss pasacīts, viss pasacīts. Ko lai es vēl šeit daru, kad viss izdarīts. Visi starīt. Beigas vienmēr ir jaunā sākums, pēc kritienā būs kāpums. Vien pāri paliek mākt, neatbītas lāks. Ko es vēl tev saku, kad viss pasacīts, viss pasacīts. Es vēl šeit dāru, kad viss izdarīts, viss izdarīts. Ko lai es vēl tev saku, kad viss pasacīts, viss pasacīts. Ko lai es vēl šeit dāru, kad viss izdarīts. Viss izdarīts. Nu lūk, neatbildēts zvans izskanējis arī rītā. Panorāmā tiešām daudz dažādu jaunu, radošu ieceru šajā rudens ziemas periodijā. Sapcīt, kad tiekamies nākamreiz? Uz Ziemassvēkiem. Uz Ziemassvēkiem. Sarunās, tad nu, un līdz solījums uz Ziemassvēkiem grupa Bad Habits.